gribēju parādīt kaut ko, kas man te blakus sēž. Baigi interesantā štēle. Mēs ar Baivīnu tikko izpildījām divus pasūtījumus ar personalizētajām kedām. Es baigi gribu. Es gribu parādīt nelielu ieskatu, jo šie divi modeļi ir ar nelielu stāstiņu apakšā. Man es labāk tieši patīk taisīt apavus, kur ar apavu dizainu var izstāstīt katru cilvēku individuālo stāstu, viņa persona, viņa personību un jau ko citu, ko viņš vēlās uz tā apavu. Šie divi apavi ir ļoti interesanti piemēri. Tātad pirmām kārtām par šiem cilvēkiem man sanāca forši aprunāties pirmo reizi, ka viņi atnāca pie maniem. Paldies, ka jūs skatāties un atbalstat mūsu kanālu. Tas vienmēr nāk pirmais un paldies jums par to. Šis cilvēks uz savu vecā apava gribēja kaut ko latvisku, kaut ko tautisku, kaut ko līdzīgu tautstarpam. Šeit ir tas rezultāts. Es šeit blakus uzlikšu, kā tas apavs izskatījās iepriekš. Jā. Šobrīd sēžu mašīnā un filmē diezgan savage modā vlogu, ja, bet šeit, ja redzat apgriežu, ir tāds fēdiņš no sarkanā, pāriet uz balto kājo Latvijas karogā un aiziet Latvijas tautas rakstiņu. Redzat arī N burtiņš, šajā pusē ir pelēks, šajā pusē ir balts. Šajā apavā ir iekļauts vairākas detaļas, par kurām es tagad nestāstīšu, jo tas būtu ļoti gari, bet redzat Latviešu tautas rakstiņu šajā apavā. Ļoti zīmīgs apavs, pat cik Latvijā simtgadu un vispārējais. Patiesībā to vēl viens basketbola apavs, kas būs diezgan līdzīgs šim te, un tas būs priekš pro basketbola veikala. Tad otrā kad ir tāda nedaudz ārpus komforta zonas, jo mans ir atnācis cilvēks, kuram ir nenormāla kaislība ar automašīnām, un tieši Volkswagen automašīna, tieši Volkswagen brand. Es ilgi domāju, plānoju, kā es varētu apspēlēt šo apavu. Tīri ne tik ļoti pēc viņa vajadzībām, bet viņa personalitātes, cik daudz šis cilvēks atļautos valkāt ikdienā, un vai viņam tas patikt. Kaut gan es šo cilvēku īsti nepazīstu, man šo pasūtījumu veic viņa māsa. Māsa kā pārsteiguma dāvana. Es ļoti ceru, ka šis dizains ļoti uzrunās viņu, un es esmu uztaisījis viņa mīļāko automašīnas modelu šī apava. Es neiedziļināšos, kā tieši šo modelu sauc, bet jā, ko jūs domājat par šādu dizainu? Tas vēl nav viss patiesībā. Ja mēs ieskatāmies uz mēlītes, ir tādā paša krāsa schēmā uzkrāsot mēlīti. Un uz otra apava ir otrs viņa mīļākais modelis. Diezgan tāds traks dizains, manuprāt, jo šādas apavas droši vien nevalkātu visi, bet man likās, ja cilvēks tiešām ir tik ļoti kaislīgs pret Volkswagen brendu un Volkswagen automašīnām, tad viņš noteikti ļoti lepni staigās ar šādiem apaviem. Jā, patiesībā šeit arī aizmugrītā ir Volkswagen brandings virsū. Tā kā jūs visu šīs lietas un visu pārējo varēsiet iečekot visos linkos, kas ir aprakstā. Nebija plānojis īstenībā taisīt šito tā kā reklāmu, vienkārši gribēju parādīt jums, kas ar mani un Baivīnu pēdējā laikā notiekās, ko mēs darām brīvajā laikā. Jā, bet tagad man jālaiž uz darbu, jādaktirē cilvēki, jātrenē cilvēki un jā, tad jau tiekamies nedaudz vēlāk. Latviešu tautas tāda kedas tuviņa nonāks pie saviem īpašniekiem un tuviņ paskatīsimies viņa reakciju. Pam. Wow! Rītu nos! Rītu labi iztos! Ok, Dievs! Es nedomāju, ka būs tik smuki! Vienākušas dienas beigas, es beidzu strādāt. Tagad mēs laidīsim pie maniem senčiem paēst vakariņas. Tu izskaties super cute ar to mugursomu mugurā un tad metals vēl pāri mugursomai. Jā, zinu, ļoti skaisti. Un Matilde arī bija metalis, tas bija ļoti mīlīgi. Jā, Matilde vispār ir matching šodien. Jā. Zači, tu nāk miedziņš. Davai. Jā, šis ir Baibas uztaisītais playmat priekš Matildītes. Viņa pat vakar uzšūt 2 stundu laikā aptuveni šo te paklājiņu. Es nezinu, vai viņa pat par to runās. Vidžikā, bet Matildei patīk izņemot to, ka viņa šobrīd čīkst bišķi. Bet ļoti interesanti skatās, kā tētis runā ar kameru un kamerā spīd gaismi. Pastāst.
dzīvoklī noteikti baigās pārmaiņas. Pagaidām te ir diezgan haotiski, to viņu parādīšu, bet būs baigi forši. Tāpēc tam vienkārši mums bija interesantīgākais, kā baimiņi saka, dzīvoklis visā pasaulē, man liekas. Visi maimētajās kēdes, mantas, Matildes ģēles. Čau, Matilde! Un mums ir teļuks jaunā vietā. Un visur būs virtuvē. Pagaidiet, līdz baimiņi jums parādīs virtuvi. Virtuvi ir amazing. Tātad Gustavs jau vakar... Nē, Gustavs jau minēja laikam, ka mums noteikti dzīvoklī nelielas pārmaiņas. Un lielākā pārmaiņa, kas līdz šim ir notikusi, ir... Nonākusi miskasti pie durvīm. Labi, nejoks. Īstumā vakar bija mans tētis atbraucis un mums pielika plauktiņas, ko jau es jau it kā jau ilgi jau gribēju, bet vienkārši nav sanācis līdz šim to izdarīt. Bet jā, un uzreiz mājas tās, nezinu, man liekas. Pilnīgi citādāk, jūs jau redzējāt Instagramā, es ieliku bildi ar mūsu virtuvi. Bet tātad tās mazās izmaiņas ir tādas, ka šobrīd mums kā šo vietu koridors, kur ienāk durvis, ne, kur ienāk iekšā, kur ir durvis, uzreiz augšā ir šāds te plauktiņš, kur izskatās, ka Gustavs liks savus apavus, kas man bija īstumā vēl paredzēts priekš gludekļa. Šitien es vēl gribu karināt gludināmo dēli un Kronštaini, kur karina drēbas. Tad tālāk ejot uz istabas pusi, ne, bet uz virtuves pusi, mums ir vēl viens plauktiņš uzradiet. Un tur tagad es nezinu, ko likt, jo es Gustavam prasīju, varbūt, ka viņš var likt tur kedas, ja viņš var aizsniegt ejot ārā, bet nomals ir diezgan augstu. Tad tagad tur ir vienkārši nolikt Matildes sedziņa ziemai un atsūcamais pumpītes, un tad ir vēl free space. Un tad ir vēl brīva vieta kaut kam citam. Tad ienākot vannas istabā, mums ir atkal divi plauktiņi. Viens ir šita stepija zemes poguļu. Jā, zemes poguļu. Hello! Mums ir šitāds plauktiņi tagad uzlikts, jo, nu, kur likt vienkārši kaut kādas lietiņas, arī tualetes papīri, ko izmantot vēlāk. Un tā kā Matilda drīz sāks rāpot, tad visa ķīmija tika uzlikta virs durvīm. Man liekas, ka super parocīgi. Man riktīgi patīk atbrīvo visu piedu. Visu vietu zem un aiz poda. Tālāk mums ir super liela uzlabojuma virtuvē. Ir pielikti divi plauktiņi uz šitādiem copper, tā kā tu nosaukt, kronšteiniņiem, plauktturētājiem, kaut kā tā. Un arī tur, kur mēs likām traukus, tagad viņš arī ir pielikts pie sienas, viņš liek stāvēšanu tā uz palodzes. Un tagad ir līdz ar to brīvu palodzi, un jau kaut kas mazgājās, un viss ir netīrs, protams, bet jā, es mums uztaisīti kaut kādu Pinterest goals palauktiņu savu. Un tā, šitādās nekas nav. Un pēdējā lieta ir televīzors. Televīzors arī tagad ir pielikts pie sienas, pie tad ir par mūsu nekārtīgo gultu, bet jā, teļuks ir pie sienas. Un tur vēl vajag arī tādu plauktiņu, kur likt pašu PlayStationu. Nu jā, tās ir arī viss no jaunumiem. Mēs esam aizvākuši prom no istabas dīvānu, kurš stāvēja tur. Un tagad tur ir Matildes gulta. Matilde ir uz grīdas, šeit žāvējas drēbas, un šitien ir domāts klubkrēslis. Mēs vadīsim arī prom to krēslu. Nu, kaut kā tā, dzīvokļa updates. Tas pat izklausījās garšīgi. Viņa pietu pas! Es droši, ka 20. Gadsimtā šitā tas notika. Nav. Nav telefons, vai? Aiziet! Action! Uztais man bildīt. Mēs
mēs šobrīd esam pop-up kafejnīcā pie Rīgas biržas. Mēs paskatījāmies, kā Rīga izskatījās 20. Nē, kurā? Uj! Kurā? 20. gadsimtā. Un tur gāja tramvajiņš, un tur bija vēl viena māja, un es par to nemaz nezināju, ka gāja cauri tramvajiņš tāds maziņš. Uj! Un tagad mēs baudam kafiju. Tepat pie biržas, nevienu var redzēt. Baigi stilīgā ideja. Pie Rīgas biežas sanāk, ka tiečkot ir tāds teleskopiņš, kur var paskatīties un jūs tā kā skatāties uz ielu, bet tur Rīga ir 20. Gadsimtā. Jā, cilvēki tas maksā eiro. Karietēm braukā. Baigi inčīgi. Tas maksā eiro, ne, maksās vēlāk eiro, vai tagad maksā eiro, jo mums jau tagad maksā eiro. Tur ir 30 dažādas filmiņas, bet viņas var arī atkārtoties, un vēlāk tur būs arī pieejams tas, kā telefonā savas to kodiņas aizmirs. QR kodiņš, un varēs arī telefonā skatīties. Tā kā arī tik super atnāciet un paskatieties, kā tas izskatījās kādreiz. Kā amerikāņiem ir Statue of Liberty, kas viņa cits varētu būt. Tas arī viss šodien no mums. Tagad ir uzlikts Peppa Pig Matildēnam. Ko skatīties vakarā. Viņi cītīgi skatās arī. Paldies, ka jūs cītīgi mūsu skatāties un tiekamies jau pavisam drīz. Čau! Ātri, paldies, ja tu uzsvedi laiku šim video.